Šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 119. psalma. Lai manas lūpas izverd slavu, jo tu man mācīji savus likumus. Lai mana mēle dzied tavus vārdus, jo visi tavi baušļi ir taisni. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Debes Tēvs, mēs gribam pievienoties psalma autora pateicībai un slavai, jo viņš apzinās, ka dzīve šajā pasaulē nebūtu iespējama bez taviem likumiem, un ka mēs tos apzināmies, ka mēs tos zinām un iespēju robežās cenšamies tos ievērot. Kurā vietā mēs tavus likumus varam iemācīties? Kur tos māca? Kā mēs tos varam zināt? Kaut ko mēs iemācāmies no mūsu tuvākajiem cilvēkiem, kas mums nodod savu dzīves gudrību, kura, protams, arī atspoguļo daudzus tavus principus, daudzus tavus likumus. Kaut ko mēs dzīvē varbūt apgūstam paši, jo beigu beigās tavi baušļi, tavi likumi, tavi principi cauraužu visu šo eksistenci. Un caur pašu dzīvi tu mūs māci. Kaut ko piedzīvojam, kaut kas notiek, izjūtam kādas sekas, mēģinām saprast, kāpēc, kas notika, ko mums ar to darīt, kā tas mūs ietekmē, vai mēs varam kaut ko mainīt, koriģēt. Un tā soli pa solītim, cauri vienai dienai, cauri visai dzīvei. Jā, debes Tēvs, mēs pateicamies, ka mums ir doti tavi likumi, tavi baušļi, un tie nav tikai konkrēti, specifiski, reliģiski baušļi un likumsakarības, bet kad psalma autors runā par taviem likumiem, viņš runā par to veidu, kā tu esi iekārtojis šo pasauli, kā šī pasaule darbojas, kā tajā izpaužas tava griba. Tavi baušļi rāda ceļu pretī labākai dzīvei. Kaut vai 10 baušļi, ja vien mēs spētu tos ievērot, šos šķietami vienkāršos principus, vai tad dzīve nebūtu vieglāka mums visiem? Tādēļ baušļos ir liela vērtība. Tie rāda ceļu, tie ir kā vadlīnijas, kā norādes. Un mēs cenšamies pa šo ceļu iet, un vienā brīdī varbūt saprotam, neizdodas, nesanāk, un varbūt pat negribas īsti. Un tad, skat, mēs sākam uzlūkot baušļus, kā zināmu apsūdzību. Tie atgādina ne tikai par labāko iespējamo ceļu un dzīvi, tie atgādina par mūsu nevarēšanu, par mūsu negribēšanu, par mūsu nespēju. Jā, tie izgaismo mūsu vājumu, mūsu
iekšējās deformācijas, mūsu grēku. Un tomēr, kādēļ psalma autors ir gatavs Dievs tevi slavēt par taviem likumiem un dziedāt par taviem baušļiem, ka tie ir taisni? Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka beigu beigās aiz tiem tomēr ir jūtama tava dziļākā attieksme. Attieksme pret šo pasauli un pret mums cilvēkiem. Un tā ir mīlestības attieksme. Varbūt ko tik vienkārši uzreiz nevar ieraudzīt un sajust, bet ko tu atklāji beigu beigās Jēzu Kristu. Un tad mēs saprotam, viss, ko tu esi radījis, ir labs. Tas, kā tu esi iekārtojis šo pasauli, ir tavas labvēlības izpausme. Tu esi iedevis mums labāko, lai mēs to izmantotu, lai mēs tajā dzīvotu. Brīžiem mums izdodas, un brīžiem nemaz. Un tajos brīžos, kad nesanāk, tad mēs lūdzam, māci mums savus likumus. Parādi mums, atgādini mums, ka tavi baušļi, tavi principi ir taisni. Tos ir vērts ievērot, tos ir vērts īstenot. Un galvenais, dod mums spēku, saprašanu un spēju. Tevis nospraustot ceļu iet. Un, ja nepieciešams, maini mūsu sirdi, dziedini mūsu visu pirms. Bet, lai mēs zinām, kopā ar tevi šo ceļu mēs varam noiet. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.